Labdien, tauta! Šodien mums rokās ir slota, un ko mēs darīsim, tas ir nolauksim galvu šādi un griezīsimies apkārt, cik vien varam. Un tad pēc tam skriesim un skatīsimies, kāds būs rezultāts. Aiziet! 3, 2, 1. Mali! Nevar! Podu atnest? Nevajadzēt! Ceru! Ak, Dievs, viņš tuvojas! Ojamaja! Ak, kungs! Paldies par uzmanību. Tas bija Eriks Strauss. Uz redzēšanos. Viņš pat nemāk skatīt.